Uzņēmējs Viesturs Tamošs, kurš bija viens no redzamākajiem Inguns Sudrabs vadītās partijas no sirds Latvijā biedriem, nepiedalīsies saimas vēlēšanās un pārmet partijas finansēšanu no nezināmiem avotiem. Saskaņā ar Latvijas televīzijas rīcībā esošo informāciju Sudrabs partijas vēlēšanu sarakstu galgalī tikuši cilvēki, kuri iepriekš pabijuši jau vairākās partijās. Un kuri tie ir, noskaidrojas Madara Līcīte. Uzņēmējs Viesturs Tamošs bija viens no tuvākajiem Dūmu biedriem, kuru šā gada pavasarī vēl topošās partijas biedriem stādīja priekšā partijas līderi Ingūns Sudrabs. No sirds Latvijai kongresā Tamošs pārliecinoši tika ievēlēts partijas valdē, taču šovakar abu sabiedroto ceļi šķīrušies. Tamošs pārmet nezināmu avotu finansējumu pieņemšanu vairāk nekā 110 tūkstoši eiro apmērā, savukārt partija paziņojumā norāda, ka Tamošs vēlējies pirmo numuru deputātu kandidātu sarakstā no Vidzemes vēlēšanu apgabala un izslēgts no partijas. Ilgus gadus esot biznesā, es zinu, ka naudu tāpat vien neviens nedod. Un man var nestāstīt, ka dod naudu 15 tūkstoši vai kopā 110 tūkstoši kādam tāpat vien 10 dienu laikā. Nu tā nenotiek. Saskaņā ar mūsu rīcību esošo informāciju ar pirmo numuru Rīgas vēlēšanu apgabalā kandidēs pats Sudraba, otrais būs partijas valdes loceklim Andrim Priekulim, bet trešais Jūrmalas domniekam Romānam Mežeckim. Vidzemes vēlēšanu apgabalā ar pirmo numuru kandidēs bijušais Satversmes tiesas priekšsēdētājs Gunārs Kūtris, bet augstais trešais numurs būs Lienai Cipulei, kur vēl nesen vadīja Demokrātiskos patriotus. Zemgalē ar pirmo numuru kandidēs uzņēmējs Aivars Mēja, Latgalē pašvaldības savienības pārstāvis Silvijs Šīm, bet Kurzemē cits Jūrmalas domas pārstāvis, agrākais uzņēmuma reģistra vadītājs Ringolds Balodis. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.